Kopš Krievijas īstenotā kara Ukrainā sākuma mūziķi no etnogrupas Ogas un ansambļa Stiprās sievas bijuši aktīvi Ukrainas atbalstītāji, gan palīdzot iedzīvotājiem, kuri devušies bēgļu gaitās, gan arī dziedot dziesmas ukraiņu valodā. Jau rīt 24. augustā ir Ukrainas neatkarības diena un ar savu sveicienu mūziķi šorīt ir arī pie mums viesos. Igeta Ozoliņa, Ilze Jurjāna Lapkovska, Liana Linda, Kristaps Karps un Artūrs Uškāns. Labrīt. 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 Jā, nu skaidrs, ka Ukraina karā cīnās ar ieročiem, ar asinīm un arī ar savām dzīvībām. Mūziķi vienmēr akcentē to, ka mūzika ir tas veids, kā mūziķi var atbalstīt un dot savu artavu, savu palīdzību. Kas vislabāk raksturo Ukrainas mūziku, valodu, tās sajūtu kopējo? Nu, vispirms, Ukrainas mūzika ir ļoti silta. Tāpat kā silti ir Ukrainas cilvēki. Un ar Ukrainas cilvēkiem var atrast kontaktu uzreiz. Īpaši es to varu dalīties no savas pieredzes, jo jau vairāk kā gadu dzīvoju kopā ar savu Annu no Kievas. Un mums ir brīnišķīgas attiecības. Mēs klausāmies mūziku. Viņa klausās latviešu mūziku. Es viņai parādu gan tradicionālās vērtības, gan mūsdienu mūziku. Un savukārt viņa dalās ar saviem Ukrainas ierakstiem. Tā kā un es arī pat esmu studiju laikā apguvusi Ukrainas mūzikas senvalodā. Jāsaka, ka bija ko noņemties, lai dabūtu to raksturu un to spēku. Taču, tad, kad ir tas rezultāts gatavs, tad tas ir brīnišķīgi, tas ir interesanti. Un patīk Latvijas klausītājiem. Cik dziesmas ir jau apgūtas, cik iedziedātas šobrīd? Daca Melbārde, kur dzied Stiprajās sievās, uzreiz, kā sākās karš, teica, mums jādzied ukraiņiski, ielikt čatā, informācija Stipro sievu čatā. Jā, un visas uzreiz atsaucās, un mēs sagatavojām tādu kazahu melodiju, Zasvit vstāli kozačenki. Tā mēs arī nofilmējām video, un tas bija tāds sākums pēc tam, kad Pedvālē tika atklāta skulptūra Kliedziens. Mēs sagatavojam nākamo dziesmu, un tā bija ļoti skaistā višivanka, ļoti sievišķīgā, maigā, stāsts par brīnišķīgo ukraiņu apģērbu. Un tad, kad bija jau gads pēc kara sākuma, tad Ralfs Eilāns, protams, rīkoja savu koncertu, aicināja arī mūs, un tad bija skaidra doma, ka jāpārtulko šī dziesma. Saules meita, tagad tā skan arī ukraiņiski. Mēs arī skatāmies brīnišķīgs video, varbūt fragmentiņu arī paskatīsimies ar visu skaņu. Jā, tā ļoti zīmīgi, protams, ziedoša rapšu lauks un skaistas zilas debesis, brīvas debesis, par ko šobrīd arī Ukraina cīnās, vai ne? Jā, ļoti emocionāli bija arī tā filmēšana, meitenes ar asarām acīs. Īpaši skaistais Ukraina tautstērps, kuru mums aizdeva Viktorija Prituļaka. Paldies viņai. Un kas ir tas, ko mēs šajā arī tā dzirdēsim? Jā, tā būs dziesma, šī pati, Saules meita sakšas raksta. Ukraiņu dzejnieks, tas pats, kurš tulkoja Mojā pisņa. Es palūdzu Renāram Kauperam Ukraiņu dzejnieku kontaktus. Viņš man laipni tos iedeva. Un mūsu sadarbība bija brīnišķīga. Viņš uzķēra to, jo Saules meita sakšas raksta ir ar Dainu tekstu. Un es viņam daudz ko sūtīju, gan dažādus simbolus un jēgu tais dziesmai. Un viņš ļoti veiksmīgi sajūta to. Sergijs Sedrik Lokšin. Viņš ir no Kievas. Un jā, mums tas rezultāts pašiem ļoti patīk, un tiešām tā dziesma atkal ieguvusi tādu citu spēku. Bet šodien mēs viņu nodziedāsim tādā akustiskā versijā. Lūdzu, mēs vēlamies dzirdēt. Шиїні сновиді на ту гору шлях здолає.
знає той угадав прикі на ту гору шляха здолає той у кого добрий кін Заспіваю колискову, доньку сонця обійму. Заспіваю колискову, доньку сонця обійму. Хай несуть підкови срібні, хай не втомлені. Vizuāli, emocionāli un ļoti muzikāli skaists sveiciens Ukrainas neatkarības dienas